Sveicināti! Esam raidījumā Sīrijas gaismā. Sīrijas gaismā mēs runājam par to, vai cilvēks savā dzīvē planētu un zvaigžņu ietekmi izjūta tā, kā to skaidro astroloģija. Šoreiz to plānā Auns. Pirms sarunas mēs iepazīsimies ar mūsu raidījumu viešņu Nadiju Strazdiņu. Pēc iespēju vairāk iesaistīt uz sirsniņu arī darbību, nevis tikai kaut kādu tur vienmuļu darbu. Nadija Strazdiņa ir fizioterapeite, sporta, sociālo zinību un speciālās pamatizglītības skolotāja. Kad Nadija stāsta par savu dienas ritmu, tā viņa šķiet, ka viņas diennaktī ir vairāk stundu nekā visiem citiem. Tas laiks ir, es principā nāk no skolas, tad man vēl ir aerobika, tad man vēl ir rehabilitācija, un tad man vēl ir metodiskais materiāls, un tad man vēl doktorantūra mājas darbi, un tad man vēl publikācijas jāsagatavo, tad anketēšanas jāapskatās, un tad vēl LSPAS lekcijas lasu, tad tur vēl kontroldarbes pārbaudu, un tad tur, kad man, protams, ir tās lekcijas. Un tad es, 2-3 stundas kā kurreiz iznāk, paguļu, un 4 stundas, kā iznāk. Es tā neskaitu, ka te beidzas un viss, kā ir, tā ir. Nadija dzimusi Ukrainā, gleznainā apvidū Karpatu kalnos. 5 bērnu ģimenē bijusi jaunākā meita, mīlēts un lutināts bērns, mērķtiecīga, gudra un apņēmīga, ar vēlmi it visā sasniegt to labāko rezultātu. Atkal jāsaka tādā spītīgā, un ja man kaut kas nebija tas pats augsta kā atzīme, tad es varēju arī neatnākt uz stundu, es biju dusmīga uz to skolotāju, un tad skolotāja nāka uz mājām runāt ar mammu, un mamma tad atkal lūdzas, lai es iet uz skolu. Pēc pamatskolas mācības turpinājusi Rīgā, pabeigusi Paula Stradiņa Rīgas otro vidusskolu un kā felšera laborante nosūtīta darbā uz Kuldīgu. Lai arī sākotnēji pilsēta ļoti nav patikusi, nav bijis viegli pieņemt, ka šeit nav kalnu, obligātie 3 gadi Kuldīgas slimnīcā bija jānostrādā. Pa to laiku pierast gan pie mazpilsētas ritma, gan cilvēkiem, izveidot ģimeni un 500 dēls, iegūt augstākā izglītība gan pedagoģijā, gan celt profesionālā kvalifikācija darbam ar cilvēkiem, kuriem ir īpašas vajadzības. Nu jau daudz gadus Nadija strādā arī Kuldīgas novada Pelču speciālajā internāta pamatskolā attīstības centrā. Kuri pabeidz mūsu skolu? Kas ar viņiem notiek pēc tam? Principā, uz sociālo dienestu viņi var iet. Lielākā daļa vecākiem nav laika tur vest, tur nolīdz. Un labi viņi tur aiziet, bet viņi pēc tam piekdienās nāk pie manis. Tur viņi sportu. Un es viņiem liku tur uzrakstīt iesniegumu. Tikai tāpēc, lai es zinātu, vai viņi vēl prot rakstīt. Viņi neprot vairāk labi rakstīt pat. Viņiem šīs iemaņas ar laiku zud. Jo mēs viņiem liekam darboties ar papirīt, ar bumbu, ar visu to, bet zud varbūt patiešām šī izglītošana tālākā. Un es domāju, ka viņi ir aprūpē visu laiku, kamēr viņi ir skola paēdināti. Viņiem arī internetā dzīvojot, viņiem ir kur gulēt, bet pabeidzot skolu, tas arī ir viss, viņi atpakaļ tādā vide un viss, kur viņi ies tālāk. Es runāju tagad pa C līmeni, nevis AB līmenis, bet C līmenis ar smagiem intelektuālās attīstības traucējumiem. Viss, ko es daru, man gribas tā pamatīgi, dziļi, līdz galam, lai nav tā kā, tā Latvija tur un tā, man gribas, lai viss paskaisto ir. Lai viss perfekt, lai viss līdz galam. Daudz sportiskas aktivitātes cilvēkiem ar invaliditāti Kuldīgas novadā ir Nadijas organizētas. Paldies nākošiem! Laikam, ka nav laiks sapņiem. Es visu laiku darbojas. Nav īsti citreiz jau doma jāapsēžas un tagad jāsakartu, ko es atmetīšu no visa tā, ko es daru. Vairākus gadus es organizēju invalīdiem. Principā Kuldīgā es pat nezinu, vai vēl kāds viņam fiziskās aktivitātes organizē. Varbūt, ka tas man kaut kur garām aiziet, bet es domāju, es tipu šaubos. Bet vairāk uz gadus es viņam organizē gan sacensības, gan lieldienu zaķis. Tas ir aktivitātes ar sporta pasākumu, ar sporta aktivitātēm. Un citreiz domāju, vai man vajag? Sabrauc no visa Kurzemes. Viņi pārpasīm sabrauc, es nezinu, pirms tā mēs skrien meklē zāli, un tad man nav kas tiesa, un tad brīvprātīgi apsolā neatnāk citreiz. Visā tādas lietas, un es zinu,
kam man vajag? Bet tad atkal atrodas kaut kāds cilvēks, kas saka, es tev tā palīdzēšu. Un atkal, nu labi, nu tad šogad atkal taisām, viss kārtībā. Viens no Nadijas Strazdiņas nopelniem ir tas, ka Latvijā cilvēkiem ar garīgās attīstības vai kustību traucējumiem populāra kļuvusi boča spēle. Aptuveni pirms 5 gadiem Nadija to sāka ieviest Kuldīgas pusē, bet nu jau tiek rīkot speciālās olimpiādas kausa izcīņa boča spēlē Latvijas mērogā. Šodien ļoti skaista diena. Un man prieks arī, ka šodien mēs esam tik kuplā skaitās, gan viesi, gan brīvprātīgie. Nadija atzīst, ka darbs sagādā gandarījumu, jebkuru pienākumu veic ar lielu atbildības izjūtu. Nereti to pamana arī apkārtējie, tādēļ sasniegumu daudz, saņemt Kuldīgas novada goda balvu, nominācija gada sporta skolotājs iegūt pat 2 reizes. Nu. Tā cilvēki uzskata, ka es tāda esmu, bet es mums ļoti, ļoti labi un talantīgi sporta skolotāji, nu ļoti, nu, es domāju, ka mums jaunie daudz sanākuši un ar tādām labām idejām un tā kā es domāju, ka katrs ir pelnījis. Katrs ir pelnījis, un es domāju, tie labākie arī visi saņems. Kā svarīgākās dzīves vērtības Nadija min iespēja pilnveidoties un realizēt kādu mērķi. Arī ikdienas sazināšanās ar brāļiem un māsām skaipā, un nu jau pieaugušo dēlu, kurš dzīvo un strādā Rīgā, ir neatņemama dzīves sastāvdaļa. Mans prieks ir mans dēls, tas ir, es nezinu, tas ir viss. Tas man ir vislabākais draugs un vislabākais dēls. Nu, mans dēls ir IT speciālists. Nu, kā mammai var nebūt mājās labi? Kā man var viņa nebūt? Viņš vienkārši man lik to izdarīt un viss. Nadija administrē 2 mājaslapas. Viena ir speciālās olimpiādas, bet otra viņas pašas. Tajā tiek fiksēti gan gaidāmie, gan bijušie pasākumi cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, ievietot informāciju par dažādām veselības uzlabošanas iespējām, metodiskiem materiāla darbam ar cilvēkiem ar kustību un garīgās attīstības traucējumiem, kā arī ārsniecisko vingrošanu. Nu, piemēram, ja es tagad gribu zināt, kur es biju 2008. Gada, Nu, protams, mājaslapa man tas viss ir. Man nav nekur kaut kādu dienas grāmatu jārakst, jāmeklē. Tas viss ir iekšā. Tas ir priekš mani vairāk un informāciju citiem arī pa sacensībām, ja iet runa. Viņi visu laiku seko, ko es lieku savā mājaslapa, un līdz ar to viņiem tā informācija nonāk. No Liepājas vakar zvanīja, no Veģiem. Nu, viņi vienīgās sacensības, kur brauc pie manis. Viņam citur nav. Pamatā Nadija uzticas pats saviem spēkiem un tic, ka ar cilvēku notiek tas, uz ko viņš mērtiecīgi gājas. Es, protams, ka es plānu uz priekšu. Man ir plāns A, ja nepiepildās, tad ir, protams, rezervē B, ir C plāns. Man viss vienmēr ir sakārtots. Man tīri fiziski, es to izjūtu, ka man tur iet un man tur notiek un tas muskulis saraujas. Tad tas arī ir, bet ja man viņi stāsta, ka tur, kas tev tur attīras, nu, es nezinu, man to nevar iestāstīt. Es esmu reālais cilvēks, viss. Man vajag taustamu, reālu, es ticu. Šobrīd uz sarunu esmu aicinājusi Nadiju, par kuru nu pat mēs stāstījām. Labdien! Labdien! Nadija, jūs esat dzimusi 6. aprīlī. Jā. Tas ir Auns zīmē. Vai esat ieskatījusies kādreiz arī horoskopos? Kādreiz, jā. Vienu reizi, varbūt 2 reizes gadā ieskatos, jā, palas. Bet nu, tas tikai tāpēc, ka pa ceļam man ir lasama viela. Bet tas nozīmē, ka jums tā kā nemaz nekāda interese nav bijusi par astroloģiju, par horoskopiem. Tāda līmeni, lai iedziļinātos, noteikti, ka nē. Speciāli nemeklēju, nelasīju un nebija vajadzība. Jūs teicāt, ka nekad neesat lasījusi horoskopus, par tiem nav bijusi nekāda interese. Bet kā tad ir ar likteni? Vai tam ticat? Par likteni man jāsaka tā, nu, katrs cilvēks savās laimes kalējas, kā viņš sev sagatavo dzīve, tāds arī liktenis sagaida. Tie ir filozofiski, ja ņemam vārdu, ko tad nozīmē vārds liktenis. Es domāju, ka drīzāk tas ir dzīves gājums, CV, vai kā, ja cilvēki visu mūžu dzer, viņš sēžas, viņš brauc, nu kāds būs liktenis, ja viņš piedzeries un brauc, tad tāds arī liktenis sagaidīs. Nu, ja cilvēks neizglītojas, viņš visu laiku sēž un čīkst, ka slikts,
kāds liktenis, nu, būs bez darba. Uh-huh. Bet varbūt kaut kas ir, nu, kādēļ, tad viens cilvēks ir slinks, viens cilvēks ir atkal savukārt tāds ļoti uzņēmīgs un čakls. Varbūt kaut kas ir no, nu, kaut kāda iedzimtība, kaut kas no tā, ko mēs tā kā, nu, katrai horoskopu zīmē piedēvējam? Domāju, ka var piemeklēt. Nu, pieņemsim auns. Nu, tad mēs varam analizēt, jā, viņš ir auns, un tad mēs sākam pieskaņot visu tas, kas ar viņu noticis, vai kas tā kā horoskopus ierakstīt, tad jebkuru lietu, jebkurš cilvēks sev attiecīgi var arī pieskaņot. Nu, tā kā psihologija kaut kā cilvēkam niet, pie viņa aizie cilvēks un pasaka, nu, man tas un tas, nu, jā, tad meklējams bērnībā, nu, apmēram tas pats ir likteni meklējam vai. Uh-huh. Jūs pirms raidījuma teicāt, ka bērnībā jums nu, arī reizēm mēdz tā kā vecāki teikt vai kāds no paziņām, nu, tur rīkojies kā auns. Kas tad bija tās īpašības, ko jums piedēvēja kā aunam? Tad varu atklāt, ka mans uzvarts ir auns. Līdz ar to tad, nu, bija uzvarts mans auns pirms ar saprecējos. Un līdz ar to tad tīri sakarīgi man arī sauca par aunu, jo man tāds uzvarts. Bet to, kā sauca pēc horoskopu stiepšu šaubos, vai zināja, kāds man ir horoskopu. Jo arī tajā laikā, kad es gāju skolā, tas nebija īpaši mode. Tas tikai mode palicis varbūt pēdējos, nu, 10 gados. Nu, kad tīri cilvēki tad meklē, tur sastāt horoskopu, vai, ka es lasīju vēl tur pirms raidījuma, kas tur, kā citi aizraujas ar šo horoskopu zīmu tulkošanu, izglīto sevī, teiksim, vai meklē sevī tajā zīmē iekšā. Bet manā gadījumā tas bija tīri saistībā ar uzvārdu, un tas arī viss. Tagad ļoti bieži cilvēki iet pie astrologa, vēlas kaut ko uzzināt, vai arī būtu kaut kas tāds, ko jūs gribētu uzzināt no astrologa? Man pat grūti pateikt, ko es gribētu zināt īstenībā, ja cilvēki kaut ko grib uzzināt, viņš tagad Google māte visu atrisina, ieraksta atslēgas vārdus un sameklē. Tas ir viens un otrs ir arī tagad e-book dažādas grāmatas, astroloģijas grāmatas, kuru patiešām, ja grib iedziļināties, var palasīt un pietiekami sevi izglītot un uzzināt. Ja iet runa par dzīvo kontaktu ar dzīvo cilvēku un, teiksim, patiešu uzdodot viņam jautājumu, nemeklējot grāmatas, nu, nezinu, es domāju, ka varbūt kādas ir vislabākās dienas, teiksim, sadalījums manai darbībai. Nu, varbūt tā varbūt var definēt. Uh-huh, uh-huh. Nē, nu, ir cilvēki, kas tā kā pirms profesijas izvēles konsultējas ar astrologu, lai izzinātu, kā labāk darīt. Nu, jums noteikti dzīve arī ir bijuši kaut kādi momenti, kad ir kaut kādas lielas izšķiršanās. Kā jūs tās pieņemat? Esmu reālais cilvēks, un manā gadījumā darbs vienmēr meklē mani. Man nebija tādā gadījumā, nebija neviens gadījums tād, ka, piemēram, man būtu ļoti, ļoti svarīgi atrast darbu, jo, nu, esmu izmisumā, un man ļoti patika man pašai. Tad es arī zinu, ka es tajā vietā der, jo mani atrad, man aicina strādāt. Kas man derētu, es domāju, ja es jūtas tur labi, tad man arī tas derētu. Un es domāju, ka es diez vai klausītos kādu cilvēku no malu, kurš man pasaka, tev der, piemēram, nu, iet turismā. Nu, tā jau turisma industrija. Nezinu, es domāju, ja es tur pietiekami izglītotos un pietiekami darbotos daudz, tad es arī piekristu, bet, nu, tā, es domāju, es diez vai klausītos. Ja, nu, jā, es klausītos, bet diez vai ņemtu 100% vērā ieteikumu. Jūs horoskopu zīmēji aunam, tas esot raksturīgs, starp citu, ka nu, cilvēks vairāk rīkojas tā, kā viņš pats ir izdomājis, un citu ieteikumus neņem vērā, un saka, ka arī viņš ir straušs, ātrs, aunam visu vajag ātri. Jā, tad mēs arī varam tādu īpašību sevi, es varu nu, piemeklēt vai pielāgot. Bet es domāju, ka, nu, visi cilvēki grib rezultātu un grib ātri, bet ir cilvēki, kam nav tas, teiksim, dotības. Ja viņam genotips ir tāds, ka viņš ir lēns, un tad viņš arī ir lēns. Man ir visa mana ģimene, nav visi viņi jauni, bet visi ir ļoti, ļoti aktīvi un pietiekami
nu nezinu, pietiekams sasniegt savus rezultātus un nezinu, vai es atšķiras no viņiem. Ja būtu cita ģimene, varbūt kā es būtu savādāk. Kā, nu, nezinu, var jebko izskaidrot, protams, jā. Astroloģijā cilvēku uzvedību skaidro pēc 12 horoskopa zīmēm. Nu, jūs savā darbā arī ļoti daudz strādājat ar cilvēkiem, un viņi ir tik dažādi. Kā jūs tā kā, nu, nešķirojat, kā jūs skaidrojat viņu uzvedību atšķirīgo? Darbā vispār zīmes nevienam nezinu, kurš kurā datumā dzimis, tas nav iespējams atcerēties. Ja iet runā par bērniem, par skolēniem, kuri ir manas klases, kurus manas stundas piedalās, tad principā es viņus ņem pēc viņu fiziskās attīstības, ņem vērā viņu fizisko attīstības pakāpi un viņu garīgo attīstības pakāpi. Tātad abas īpašības, es strādā principā ar šo īpašību, ar šo viņu attīstības pakāpi, nevis strādā ar aunu vai strādā ar vērsi vai vēl kādu. Un attieksme arī, protams, ir tāda un uzdevums ir katram atbilstoši. Mm-hmm. Bet, ja jūs tā kā saprotat, ka kā ar kādu no bērniem nu, īpaši neveidojas kontakts, vai ar kādu savukārt ļoti labi veidojas kontakts, varbūt tur ir kaut kas tāds, kad ir sadarīgas horoskopa zīmes vai nesadarība? Jā, tad man jāprāc bērniem, bet es uzskatu, ka man problēma nav ar kontaktiem. Vēl nav bijis vismaz līdz šim. Nu, tad jums jānāk jāpavēro stundas. Jā. Kādi jūs varat pārliecināties? Nereti dzirdēts, ka mediķi savā darbā izjūta pilnmēnesi ietekmi. Jā, arī skola tā ir. Un līdz kādām brīdiem es, protams, to neņemu vērā. Un, nu jā, runāju, bet es tā neiedziļinājos. Bet tagad tā no rītiem, kā jau nāk uz darbu, tad audzinātājas vai auklīties. Sākas pilnmēnesi, būs tā un tā. No vienas puses var būt, ka mēs jau sevi sagatavojam un runājot, un var būt, ka mēs to arī nu, tā uztveram. Bet jā, bērni ir aktīvāki, bērni ir nedaudz vienā daļā arī agresīvāk tajā laikā. Citi bērni atkal apātija un viņi tā nepieslēdzas darba. Bet es strādājot ar viņiem, protams, ka nevienam netiek darīt pāri, ja viņš jūtas slikti, viņam ir uzdevums nedaudz ar samazināto slodzi vai viņš var rotaļāties. Mēs pielāgojās pie bērna pašsajūta. Tā kā, nu, tam īsti, nu, ņemam vērā, protams, bērna pašsajūta ņemam vērā un tas jau, nu, patiešām pastiprinās, kad ir pilnmēnesis. Mhm. Kā tad izmainās tā bērna uzvedība pilnmēnesis laikā? Emocionāli, fiziski, ko viņi dara citādāk? Man ir tāds kontingents, ka viņi vispār visu dara savādāk, bet nu, viņi varbūt nespēja koncentrēties, bet es saku, to jau var atkal pielāgot, nu, to atkal domāt, nu jā, tāpēc mēs varam norakstīties uz to pilnmēnesi, bet nu, viņi ir agresīvi, citi ir. Bet es saku, es negribu teikt, ka patiešām tās pilnmēnes ietekmē, bet ir dienas, jā, ka viņi patiešām ir slikti guļ. Un līdz ar to, nu, tas sekas ir tādas, ka viņi arī stunda ir tāda, viņi nevar visu aptvert, viņi ir agresīvi, viņi kašķējas, viens ar otru negrib spēlēties. Bet, nu, tas periodiski, tas nav, teiksim, visu stundu, bet, nu, ir tā kā... Viņi tā uzvedas savādāk. Nu jā, ir jau arī citas mēnesis pās, augošs mēnesis, dilstošs mēnesis, un cilvēki ir ļoti daudz, kas pēc šī mēnesa ritma vada savu dzīvi un pakārto. Vai arī jūs esat kādreiz sastapusies ar to, ka kaut kas tiek pakārtots mēnesa ritmiem? Es to neievēro pilnībā. Es pat neskatās, kāds viņš tur augošs vai dilstošs, bet es atceros bērnībā, ka mamma to tomēr skatījās. Es atceros, ka viņa tur, jā, mums saimniecībā bija, un tad viņa zināja, ka tajā laikā mēs nevaram to cūciņu, tā kā
nevaram viņu nokaut, jo nav kaut kāds tur mēnesis. Tad viņa sekoja, lai ir vai pilnmēnesis, vai dilstoši, es nezinu, bet katrā ziņā tad viņa ļoti, ļoti sekoja tām. Un arī, ka viņa, piemēram, mēs gājām sīpulu stādīt, tad viņa teica, tajā dienā tev tur ātrāk jāatnāc no skolas, mēs iesim stādīt sīpulus, jo atkal būs mēnesis tur. Tāda un tāda fāze. Tā kā viņa, protams, to ievēroja, bet man nav tāda vajadzība. Darba jau jāiet vienmēr, vai ir pilnmēnesis, vai nav. Un es varbūt kā tā dzīve nav. Varbūt, ja es laukos dzīvotu, tad, protams, es noteikti arī turpinātu to iesākto tradīciju, bet pašreiz man tas nav. Aktuāli. Jā, nu tā jau arī raksturā un zīmes pārstāvis, ka viņi ir vairāk darītāji nekā runātāji, ka viņiem nepatīk tik daudz filozofēt, kā vairāk ķerties klāt un izdarīt, vai kaut kas tāds arī sevi ir jūtams? Man patīk darīt, man patīk filozofēt. Man viss patīk tas, kas man sagādā prieku, un kur es jūtos nu, kaut cik zinoša. Tā kā es domāju, ka jā. Jā, labi, nu mēs redzam, ka cilvēkiem ir dažāda attieksme pret astroloģiju, un, to mēs, un ar to mēs arī esam bagāti, ka mēs esam tik dažādi. Labi, Nadija, paldies par sarunu. Paldies jums. Astroloģa māja dāma Kolīns ir Amerikas latvieta, kur nu par savām mājām izvēlējusies Latviju. Viņa pētījusi un iedziļinājusies arī katras zīmes sēšanas paradumos, to visu apkopojas grāmatā Astroloģija virtuvē. Brauniem viņa saka strauji un enerģiski, mīl sacensties un būt pirmie. Maltītes dēļ tie negrib zaudēt laiku, tādēļ pārāk ilgi virtuvē tie neusturs, ne gatavojot, ne arī ēdot. Tā ir uguns zīme, tāpat kā strēlnieks. Ļoti daudz fiziskā veida aktivitāte. Aunam pat vēl vairāk ir ātrums. Ātrums. Viss ir jādara tūlīt un steikšas. Tātad citrus, ja mēs runājam par augļiem, citrus ir svarīgs. Sarkanas lietas, jo Mars, viņu planēta, izsauc interesi tomātos, radīsos, bietēs. Un arī, protams, uguns stihijas cilvēki ir gaļas ēdēji, ne tik daudz ūdensvīrs. Ko es ieteiktu auniem, jo mans Mars arī ir aunā, un tā es zinu, lūdzu nestāviet un ēdiet pār par izlietni. Jūs paņemiet to laiku apsēsties, paskatieties uz smuku kaut kādu objektu, sarunājoties ar labu draugu, bet neesiet pārāk stimulēts. Jo auns var būt pārmērīgi ēst tik ātri, kad aizmirst pat, kad viņš ir nu, ēdis. Ja viņš ir pavārs, tad fokusēt uz to, ko viņš taisa ēst, ir svarīgi, jo viņš var būt ļoti... kā saka, labs un veiksmīgs tam, bet ne, ja viņš ir pavirš, ja kāds zvana viņam un viņš aizrunājās, ja bija pie durvīm, ir piezvanīts un aizēja un atkal tur pārāk ilgi, tad kas notiek krāsnī, nav nekas, ko var baudīt. Tātad viņa veida, mans padoms būtu no savas otrās pusītes zodiaka veidā vajadzētu iemācīties maz bišķīt no svariem un lēnītin lietas darīt ar apdomīgumu. Auna no 21. marta līdz 19. aprīlim dzimušo dzīves moto esot iekarot. No pasaulē pazīstamiem Auna zīmē dzimušajiem var nosaukt Lediju Gagu, Džekiju Čanu, Čārliju Čaplinu, Viktoriju Behemu. Latvijā pazīstam mūziķi Zigfrīds Muktufāvels un Guntars Račs. Raidījums Sirjusa gaismā skatieties katru mēnešu pēdējā otrdienā kanālā RTV. Uz tikšanos nākamajā reizē. Tad viss par vēršiem!